sasti Latvijai. Esiet sveicināti, cienījamie televīzijas skatītāji! Klāt beidzot ir vasara, un raidījums Izstāsti Latvijai ir klāt ar jauniem stāstiem. Šonedēļ raidījumā Izstāsti Latvijai. Praktiski padomi par koka aizsardzības produktiem. Kāda saules brilles izvēlēties vasarā? Kur atrast labāko darba vietu? Kā rīkoties bezmiega un stresa gadījumā? Kas ir galvenie zoba bojājumu un smaganu slimību iemesli? Un jauna rubrika – labdarība. Skandi Motors auto industrijā darbojas jau 21 gadu, tāpēc ir viens no pieredzes bagātākajiem un lielākajiem autosaloniem Latvijā. Skandi Motors pārstāv Hyundai un Nissan jaunu automašīnu tirdzniecību un arī Hyundai, Mitsubishi un Nissan pēcpārdošanas pakalpojumu. Sveiks! Sveiks, Gribi! Nu, prieks tev redzēt! Klau, nu mēs esam ieradušies, lai tu mums parādītu un izstāstītu, kādas ir opcijas un iespējas te Skandi Motors. Jā, labprāt! Dosimies! Ejam, apskatīt! Ejam! Es ar savu auto ierados Skandi Motors. Man ir kāda vajadzība tātad, un manā mašīna vispirms nonāk kur? Servis pieņemšanā. Aha, labdien, veiksim darbā! Yes. Un pēc tam? Pēc tam viņa nonāk pie manis. Un tagad mēs ejam skatīties, kur tas ir pie Edgara. Nu, tagad mēs nonākam mūsu servisa zonā. Te viss arī notiek. Jaudīgi! Mani sauc Edgars Maksimals. Strādāju Skandi Motors jau 14 gadus. Kad auto nokļūst mehāniķa rokās, viņš veic primāro apskati. Ja nepieciešams, viņš pasauc mani pieaicina, lai es veicu savu skatu uz problēmu. Un, attiecīgi, mēs pieņemam lēmumu par darāmajiem darbiem. Kad tas ir veikts, tiek veikta defektācija ar nepieciešamo maināmo detaļu, skaitu, daudzumu un aprēķinu. Es savukārt zvanu klientam, piedāvāju attiecīgos risinājumus, vienojamies un turpinam darbu. Līdz brīdim, kad tas ir pabeigts. Kad mehānicis ir veicis savu darbu, es veicu kontrolu apskati, veicu testa braucienu un materiālu kopā ar veiktajiem uzdevumiem nododu servisa pieņēmēju, kurš tālāk sazinās ar klientu un nodod automašīnu klientam. Pēc nostis neko neredz. Baig pūš! Sveiks, Mētis. Sveiks, Gint. Pastāst, lūdzu, kā ir Skandi Motors darbiniekiem ar izaugsmes iespējām? Skandi Motors turpina augt un savā attīstībā vēlas aicināt savā kolektīvā pievienoties pieredzējus automehāniķus, kā arī jaunos darbiniekus, kas vēlas apgūt mehāniķa arvodu. Viņiem nodrošināsim iespēju uzreiz iekļauties darba kolektīvā, strādājot par mehāniķa palīgu. Skandi Motors nodrošinās jums apmācības un turpmākās izaugsmes iespējas. Atnākot šeit strādāt, būtībā man bija haotiska pieredze auto mašīnu remontā, taču kopā ar uzņēmumu ļoti veiksmīgi izauga, tādējādi kļūstot par servisa meistaru. Strādājot Skandi Motors, es sapratu, ka uzņēmums ļoti rūpējās par darbinieku izaugsmi un motivāciju. Mūsu krāsainie piedzīvojumi ar Alpina turpinās. Arī šoreiz esmu aicinājusi uz sarunu šī zīmola ekspertu Jāni. Sveiks, Jāni! Sveika, Vita! Iepriekšējā reizē runājām par metālu virsmu atjaunošanu. Ar kādām iemaņām krāsu pasaulē tu mūs iepazīstinās šodien? Šoreiz es tev došu jau katalogu, kur ir par šiem produktiem, ko es tev piedāvāšu. Tātad tas ir produkts, kas ir paredzēts dekoratīvai koka apdarei un aizsardzībai vienlaikus. Šis produkts, kas saucas Aqua Lazur for Holz, tātad izseļ koka dabīgo skaistumu un pasargā to ārpusē no mitruma un iekšpusē no sadzīves netīrumiem. Konkrēti šis produkts, šī, varētu teikt, krāsa, ir ekoloģisks, faktiski bez smakas un arī nepilošs. Žūst ļoti ātri, tā ir viena stunda, un mēs varam likt otru kārtu, ja nepieciešams, aizsargā no ultravioletiem
saules stariem neļauj saulē izdedzināt koku. Un cik ilgi ir šī noturība? Tas būs atkarīgs no tā, vai saule būs pastāvīgi, jā, vai tā būs ēnas puse, tad tas ir atkarīgs no daudziem apstākļiem. Faktoriem. Šis produkts šeidās ar ūdeni, tas nozīmē, ka arī instrumentus pēc tam, vai arī rokas, vai kaut kas ir nosmērējies, var nomazgāt ar ūdeni. Kamēr tas vēl nav izžūjis. Ja tas ir izžūjis, tad ar ūdeni neko vairs nomazgāt nevar. Tirgū ir parādījusies jauna aizsargkrāsa kokam, dekoratīva aizsargkrāsa kokam, Alpina Dauvērščuds. Un kā nosaukums parāda, tā ir pastāvīga, ilgmūžīga aizsardzība. Un šeit arī uz bundžas rakstīts 8 gadi šī aizsardzība. Šī lazūra nodrošinās, ka šis koks izskatīsies kā jauns. Iepriekš mēs runājām par koka aizsardzību ārdarbos, žogi, mājas fasāde, nojumes. Bet es gribētu arī izcelt šo produktu, kas ir īpaši paredzēts, izstrādāts priekš terasēm. Terasēm, kas atrodas ārpusē, pastāvīgi zem atmosfēras iedarbības. Un ne tikai, tas arī ir paredzēts dārza mēbelēm, kas arī bieži vien stāv ārā. Īpaši šis produkts, kas saucas Oil for Terrasen, ir ar to, ka šeit ir samiksēta kopā eļļa ar ūdeni. Tātad eļļas labās īpašības, laba iesūkšanās, aizsargā pret mitruma netīrumiem un ūdens labās īpašības. Tas ir ļoti svarīgi, ka arī šis Alpins produkts ir veidots tā, lai tas būtu videi draudzīgs. Saki, lūdzu, kā ir ar procesu? Vai šo var veikt arī neprofesionāls? To var veikt jebkurš. Vai mēs šobrīd varam praktiski to apdivu pamēģināt? Jā, kā redzi, mums šeit arī ir tieši dārza mēbeles, galds, krēsls, kas tieši prasās pēc atjaunošanas darbiem, tad varam to darīt. Es tev parādīšu, kā tas darās. Lieliski, esmu gatava. Tā, mēbele mums ir šī gadījumā krēsls, tad mums kas ir vēl vajadzīgi? Instrumenti. Tā būs ota, lupatiņa un, protams, pats galvenais eļļa, ar kuru mēs tagad atjaunosim šo te izbalējušo krēslu. Šī tātad ir vidēji brūnā tonī. Vēl ir gatavi citi toņi un arī pēc kataloga var uztonēt simtiem citus vēl papildus toņus. Un šeit mēs arī varam izmantot vai nu švāmīti vai lupatiņu kā šīnī gadījumā un arī noslaucīt lieko. Kā mēs redzam, jā, tad mēs viņu tā kā iemasējam koksnē, jā, noņemam lieko un faktiski jau otru reizi konkrēt šim krēslam eļot vairs nevajadzēs. Tas nu dien bija patīkami un vienkārši. Paldies, Vita, un gaidīsim tevi ciemos arī citu reizi. Paldies par vērtīgiem un noderīgiem padomiem. Arī nākamajā raidījumā tiekamies šeit, kur turpināsim izzināt Alpina krāsainās pasaules saimniecībā un ikdienā noderīgos knifus. Juliana ir no Rīgas. Viņa ir 44 gadi, augstākā izglītība, vairāk nekā 15 gadus viņa strādā tūrisma nozarē. Interesējas par astroloģiju un ir vienkārši labs un sirsnīgs cilvēks. Pērnā gada vasarā Julianas dzīve apmeta kūleni, kad uzzinot par smagu slimību, nācās iepauzēt gan ar darbu, gan ikdienas gaitām. Julianai tika atklāts ļaundabīgs audzējs, bez pigmenta melanoma 3. Stadijā. Tika veikta operācija, visi skatījās cerīgi, tomēr jau drīz slimība sāk strauji progresēt. Juliana ļoti grib dzīvot un ir apņēmības pilna cīnīties ar slimību. Kombinētā terapija, kas ir šādu gadījumu ārstēšanas standarts visā pasaulē, Latvijā diemžēl netiek nodrošināta. Viens no preparātiem ir pieejams, bet otrs, ko sauc par IPI, jeb ipilimumab, pacientiem jāgādā pašiem. Lai palielinātu izredzes izdzīvot, pirmā zāļu deva ir vajadzīga jau šodien. Zāles ir jālieto ik pēc 3 nedēļām. Kopā ir nepieciešami 4 kursi, kas kopā ir 62 000 eiro. Ir ļoti svarīgi imūnterapiju Julianai uzsākt pēc iespējas ātrāk straujās slimības gaitas dēļ. Tādēļ lūdzam jūsu, visas sabiedrības palīdzību, jo Julianai citu iespēju nav. Julianai nav laiks gaidīt. Un kopā mēs varam vairāk. Atbalstīsim un palīdzēsim Julianai dzīvot. Šobrīd pasaulē notiek ļoti daudz emocionāli smagas lietas, kuras ir grūti pārdzīvot. Tas izraisa stresu un tādēļ mums ir grūti aizmigt.
Kā rezultātā mēs bieži mostamies, mums ir traucēts miegs, mēs esam noguruši, liela nervozitāte, tāpēc mums ir ar to jācīnās un kaut kā kopīgi jātiek galā. Kvalitatīvs miegs nozīmē, ka cilvēks guļ 7 līdz 9 stundas, un kvalitatīvs miegs nozīmē, ka cilvēks aizmieg 30 minūšu laikā. Bet, ja mēs, piemēram, runājam par bezmiegu, tad bezmiegs ir izplatīts līdz 10% populācijā, un viss par kaut kādi miega traucēm vai kaut kādas grūtības aizmigt vai pamošanās naktī, tā ir sastopama līdz pat 30% cilvēku vispār dzīves laikā. Un, ja, piemēram, mēs ņemam vērā, ka stres ietekmē aizmigšanu, tātad cilvēkam ir lielāka trauksmainība, ļoti dažādas bažīgas domas pirms miega, tad mums šīs ir jāmazina, jānomierina cilvēks. Aptiekās ir ļoti liels sortiments tieši preparātos, kas ir domāti gan nomierinošu iedarbību, gan miega preparāti, ir gan sīrupi, gan ārstniecības augu tējas, ārstniecības augu ekstrakti. Ja? Tas tiešām liels produktu klāsts, no kā izvēlēties. Ja klients meklē kaut ko, kas ir domāts miegam, tad īpaši pievēršam uzmanību, lai sastāvā būtu melatonīns. Melatonīns ir tāda aktīvā viela, lai vieglāk būtu saprast, mēs viņu dēvējam arī par miega hormonu. Melatonīns palīdz tieši dziļajai miega fāzai, jo ir problēmas ar to, ka ir pārtraukts miegs, cilvēks mūs tās augšā, viņam ir grūti aizmigt, tātad melatonīns palīdz mums tieši šo te miega kvalitāti uzlabot. No ārstniecības augiem jau izsens mēs zinām gan melisu, citronu mētru, gan piparu mētru, ja? Tātad ārstniecības augi, kuri jau izsens ir lietot tautas medicīnā, lai nomierinātu, ja? Lai nomierinātu nervu sistēmu, mazinātu trauksmi. Nu, un tātad, ja mēs skatāmies preparātu vai uzturu bagātinātāju virzienā, tad skatāmies, lai būtu tā kombinācija melatonīnas kopā ar ārstniecības augiem. Neuromed Sleep ir unikāls sliedzeklis saistībā ar to, ka viņš ir jālieto mums zem mēles. Ja? Tātad tam ir arī ļoti liela plusi. Ir cilvēki, kuriem ir grūti nolīt tabletes, norīt kapsules. Ja? Šis preparāts izšķīst mums, lietojot to zem mēles, nav nepieciešams uzdzert ūdeni, ja? Vai kādus citus šķidrumus. Un šajā preparātā ļoti labi ir apvienots tieši melatonīns kopā ar melisu un piparmētru. Kas ir pats svarīgākais, kad Neuromed Sleep sastāvā visas sastāvdaļas ir dabiskas un nav jāuztraucās par pierašanu. Miegs ir ļoti svarīgs, lai katrs no mums būtu atpūties, tu varētu labi strādāt un arī ģimenes dzīvē, lai nebūtu lieka uztraukuma. Tā kā saicinu nemocīties ar bezmiegu un nākt uz aptieku, aprunāties ar farmaceitu un mēs noteikti atradīsim risinājumu. Mūsu organisma normālai un pareizai funkcionēšanai D-vitamīns ir ļoti nepieciešams, un tas nu jau ir zinātniski pierādīts. Latvijā D-vitamīns ir pieejams gan kā uzturu bagātinātājs, gan kā recepšu zāles. Uzklausīsim asociētā profesora Raimonda Sīmeņa viedokli. Daudzos pētījumos ir pierādīts, ka D-vitamīnam ir ļoti, ļoti nozīmīga loma, lai aizsargātu cilvēkus no mikrobu un vīrusu uzbrukumiem. Un ļoti svarīgi ir, lai D-vitamīna līmenis organismā turētos tādā līmenī, ka tas spēj palīdzēt imūnsistēmai pasargāt mūs no šiem uzbrūkošajiem mikrobiem, kas izraisa pēc tam infekcijas, un jo sevišķi rudenī un ziemā. Lai pārliecinātos, vai jūsu organismā ir pietiekams D-vitamīna līmenis, ir jāveic analīze. Un ar šo rezultātu vēlams tomēr būtu pakonsultēties arī pie sava ģimenes ārsta. Bet es uzreiz gribu uzsvērt, ka nedrīkst jokoties ar pārāk zemām devām, nedrīkst arī pa daudz. Es ieteiktu 25 tūkstoši vienības vienreiz nedēļā tā būtu ļoti laba un efektīva aizsargājoša deva. Mūsdienīga pieeja D-vitamīna lietošanā ir vienu reizi nedēļā, un tas palīdz gan ievērot šo devu nepieciešamo, gan arī palīdz neaizmirst šo devu. D-vitamīna loma imunās sistēmas stiprināšanā ir zinātniski pierādīta. D-vitamīns nodrošina mūsu imunās sistēmas darbību, un mēs esam pasargāti būtībā pret visām infekcijām tādā bāzes līmenī. Un savā grāmatā Pasaule mikrobu acīm es esmu uzsvērs D-vitamīna lomu
cilvēku aizsardzībā pret infekcijām, jo arī daudzos pētījumos tiem cilvēkiem, kuriem bija zems D vitamīna līmenis nepietiekams, tiem slimības noritēja daudz smagāk. Atcerēsimies, ka D vitamīna profilaktiska lietošana palīdzēs mums stiprināt imunitāti cauru gadu. Uzjautāsim iedzīvotājiem, vai un kādu D vitamīnu viņi lieto. Lietoju D vitamīnu katru dienu, man neizdevās sasniegt vēlamo līmeni. Man ārsts ieteica lietot nedēļas devu. Ļoti īsā laikā es sasniedzu man vēlamo līmeni organismā. Tagad mēs lietojam ik nedēļu visa ģimene. Jā, es lietoju D vitamīnu nedēļas devu cauru gadu. Man kā aktīvam dzīvesveids piekritējam, tas liek labāk justies, uzturēt sev formā. Izvēlamies D vitamīna nedēļas devu arī vasarā. Šobrīd atrodamies Filma un optikas salonā. Tā ir vieta, kur nākt un izvēlēties stilīgus un praktiskus aksesuārus savai redzēji. Kči, kči. Aprunāsimies ar Filman ekspertu par to, ko viņš saka par acu aizsardzību un komfortu, un vai tas viss iet roku rokā ar jaunajām tendencēm. Sveiks, Gundar! Sveiks, Gint! Tātad mēs parunājam par brillēm, par jaunajām tendencēm un kā tas viss iet kopā. Sākumā, kā mēs runājam ar klientiem, mēs izvēlamies, vai nu tās būs optiskās brilles vai saules brilles, jo mūsu piedāvājums ir diezgan liels, un no tā visa mēs varam izvēlēties jebko, jebkuram cilvēkam. Parunājam par optiskajām brillēm. Kādas ir iespējas, kādas ir jaunās modes, tendences, varbūt ir kaut kādas tehnoloģijas? Jā, kopumā ir tā, kad mēs varam izvēlēties gan optiskās brilles ar stiprumiem un bez stiprumiem. Tādējādi aizsargājot svarīgās acis gan no UV starojuma, gan no zilās gaismas, kas nāk no televizora, telefona un arī datora. Ļoti labi. Tātad jebkuras brilles mēs varam padarīt mūsdienīgas ar visādu mūsdienīgu piesitiem. Tieši tā. Gan formā, gan dizainā un arī lēcu izskatā mēs uztaisam tādu akcentiņu, kas gan aizsargā, gan iedod kādu smuku plusiņu un odziņu ikdienai. Optiskās brilles nevajag visiem. Ko tu varētu ieteikt kā parastam saules brilļu lietotājam? Manuprāt, akcents ir jāskatās tas, kad viņš iedod kaut kādu plusu tavam apģērbam vai visam tēlam, iedos akcentu gan uz sejas formu vai arī tieši krāsā apvienojot visu apģērbu. Klau, bet zinu, ka pastāv tāda lieta kā krāsu toņu maiņas. Arī brillēs tas ir pieejams? Izvēlētos jebkuru ietvaru, kas mums ir uz vietas, ievietojam arī tādas lēcas, kas ir saucamās transition, vai arī fotokromās lēcas, tautā saucamās hameleoni. Man ir vienas brilles, kuras izejot attiecīgi no gaismas, no kaut kādām reaģēt uz to, viņi paliek pa saules brilli. Tieši tā. Iekštelpās viņas būs dzīdras, kā parastas brilles, iedos akcentiņu, ārā izejot, mēs notonējam viņas līdz pat saules brilļu tonim. Kā ar vienām brillēm, kā saka, divi vienā. Un tādas brilles var lietot arī autovadītājs? Tieši tā. Auto mēs iesēžamies, viņas notonējas līdz pat 50%, aizsargājot acis. Kopumā mēs varam ievietot gan bez polarizācijas un ar polarizāciju. Atliek tikai izdomāt, tā kā vecumam, dzimumam un vietai nav nozīmes, uzliekam brilles un es pieļauju, ka jebkurš, kurš griba mazliet, kā saka, arī pastilot, var uzlikt sev īstos akcents un doties uz jebkuru balīti. Tieši tā, Gint. Super! Filman salonos katrs atradīsiet priekš sevis vislabāko risinājumu. Laba redze! Tā ir mūsu ikdienas nepieciešamība. Nākamajā video stāstā uzzināsim, kādi ir galvenie zobu bojājumu un smaganu slimību iemesli. Labdien, mani sauc Kristīna Velova. Šodien mēs atrodamies klīnikā Dental Medical Rīgā. Es gribēju padalīties ar kādu problēmu, kas ir samilzusi zobārstniecības nozarē, kas, manuprāt, mazliet ir pasliktinājusies arī ar kopējo situāciju pasaulē. Un tās ir asiņojošas smaganas. Pacienti ļoti bieži ierodoties uz vizīti sūdzās par asiņojošām, jūtīgām, sapīgām smaganām. Un bieži vien viņi paši to neuztur pietiekam nopietni. Bieži vien viņi saka, ka
tas ir viņiem jau no bērnības vai no pusaudžu gadiem un uztver to kā kaut kādu savu organisma īpatnību. Taču patiesībā asiņojošas smegenes vienmēr nozīmē, kad viņas ir iekaisušas, un ja viņas ir iekaisušas, tās ir jāārstē. Tad iekaisuma iemesls ir zobakmens un mīkstais aplikums, kas ilgstošu laiku periodu krājās uz smagenām pie zobiem. Kā rezultātā tas sākotnēji rada smagan iekaisumu, kas medicīnieks saucās gingivīts. Laika gaitā neārstēt šīs smagana iekaisums, jeb gingivīts, vēlāk var pārtapt nopietnākā saslimšanā periodontīts, kas aiz sevis nes arī kaulu zudumu, un kauls, kā zināms, ir zobu atbalsts. Tātad mēs zaudējam zobu atbalstu, līdz ar to zobi var kļūt kustīgi un laika gaitā tos ir iespējams arī zaudēt. Ja jūs pamanat asiņojošu smaganu, tad neuztverat to kā nenopietnu zīmi. Tas nozīmē to, ka jums ir jāsteidzās pie zobu higieniste un jāveic kvalitatīva, pilnvērtīga mucsdobuma higiēna. Higiēnas laikā zobu higienists noņem zobakmeni mīksto aplikumu, nopulēs zobus un tas ļaus smaganai atvesļoties. Kā viena no profesionālajām produktu līnijām, ko mēs iesakām mūsu klīnikā, kā arī izmantojam viņus profesionāli, ir Elgidium produkti, kam ir ļoti plašs sortiments, kas paredz gan produkts profesionālajai lietošanai, gan arī mājas apstākļos. Ja runa iet tieši par iekaisušām smaganām, tad no Elgidium plašā sortimenta es varētu izcelt īpaši divus produktus. Pirmais no tiem būtu Elgidium antiplak zobu pasta, kas palīdz kontrolēt aplikumu daudzumu uz zobiem. Un otrais, plašo Elgidium produktu sortimentu papildina jaunā zobu pasta Elgidium Perioblock Care, kas ir ideāli piemērota gan, lai kontrolētu mīkstā aplikuma daudzumu, kā arī novērst iekaisuma pazīmes. Un noslēgumā es vēlos atgādināt, ka jebkuras slimības profilakse pamatā ir ikdienas kvalitatīva higiēna, kas ietver sevī nevien kvalitatīvu tīrīšanas tehniku un diegošanu, bet arī atbilstošu ikdienas kopšanas līdzekļu izvēli. Juliana ir no Rīgas. Viņai ir 44 gadi, augstākā izglītība, vairāk nekā 15 gadus viņa strādā tūrisma nozarē, interesējas par astroloģiju un ir vienkārši labs un sirsnīgs cilvēks. Pērnā gada vasarā Julianas dzīve apmeta kūleni, kad uzzinot par smagu slimību, nācās iepauzēt gan ar darbu, gan ikdienas gaitām. Julianai tika atklāts ļaundabīgs audzējs, bez pigmenta melanoma trešajā stadijā. Tika veikta operācija, visi skatījās cerīgi, tomēr jau drīz slimība sāk strauji progresēt. Juliana ļoti grib dzīvot un ir apņēmības pilna cīnīties ar slimību. Kombinētā terapija, kas ir šādu gadījumu ārstēšanas standarts visā pasaulē, Latvijā diemžēl netiek nodrošināta. Viens no preparātiem ir pieejams, bet otrs, ko sauc par IPI, jeb ipilimumab, pacientiem jāgādā pašiem, lai palielinātu izredzes izdzīvot, pirmā zāļu deva ir vajadzīga jau šodien. Zāles ir jālieto ik pēc 3 nedēļām. Kopā ir nepieciešami 4 kursi, kas kopā ir 62 000 eiro. Ir ļoti svarīgi imūnterapiju Julianai uzsākt pēc iespējas ātrāk straujās slimības gaitas dēļ. Tādēļ lūdzam jūsu, visas sabiedrības palīdzību, jo Julianai citu iespēju nav. Julianai nav laiks gaidīt. Un kopā mēs varam vairāk. Atbalstīsim un palīdzēsim Julianai dzīvot. Noderīga informācija saistībā ar būvniecību abc.lv. Medicīnas jautājumi medicīne.lv. Šajā reizē tas arī viss. Tiekamies jau pēc nedēļas ar jauniem stāstiem. Izstāsti arī tu savu stāstu Latvijai. Baudam vasaru. Atā!